Nu ko, šodien ir trešdiena. Ko tu man tam met? Un es domāju, ka sāksim atkal ar vēl vienu bezjēdzīgu vlodziņu. Šodien mēs iesim uz kino. Man te mētājas ar visādiem korķīšiem. Un tā kā ir trešdiena, 27. aprīls, tas nozīmē, ka šodien ir 12 gadu vai 10 gadu fināls? Aptuveni 12 10 gadu fināls, un tie ir Avengers, un mēs iesim uz šo filmiņu. Es ar saviem diviem kolēģīšiem. Bet, protams, ja ir tik liels pasākums, tad arī ir pienācīgi jāsaģērbjās. Tāpēc mēs vilksim man sarkano jaciņu. Un kļāvēns. Tas rasnes palicis. Vo! Ārā vienīgais, baigi karsts kā parsts. Bet filmi līdz 11, tā kā viss kārtībā. Un, protams, arī maska, Star-Lords, un, kāds liekas, mēs to vajadzētu kaut kur pielīmēt. Ko? Jā. Šo mini grūdiņu. Es domāju, ka jā. Sistīšos pēc pilnīgi banāna? Nē. Nē? Pistīsies pūl. Tad tā jādara. Nu, godīgi pasaka, kā ir. Nu, godīgi. Soy boy! Nē, nu soy boy, šis te ir ritīgākie soy boy. Sojas puji, iegūglē PewDiePie. Soy nezinu. Ar nezinu? Čo nezinu? Iegūglē PewDiePie soy boy. Soy boy. Viss būs kārtībā. Esi excited? Jā, ļoti. Tu esi gatavs? Vienmēr gatavs. Kas vinnēs? Nu gan jau kā Avenger. Es tā pieņem. Bet tas būtu negaidīt, ja tas būtu tomēr Thanos. Pam, pam, pam. Jā, jūs stiprināt, ne? Jā, jā. Cik 3 stundas tomēr? 3,5. 3,5? Jā. 3,5, jā, nu. Jā, jūs stiprināt. Tieši tā. Šā pauza. Ā, jūs bildi gribējāt? Nodēk. Cilvēki daudz, tas nav tā. Ak, mans dievs. Sveiki. Viens un divi. Patīkams skatīšanos. Paldies. 3, 7, 10 un 11 šitā. Ar plakātiņu. Ar plakātiņu. Kādu plakātiņu? Ekrāna šāviņu. Ekrāna šāviņu. Jā, korekti, atprāt. Vienkārši apsties kāds vietas. Uz kuru pusmit ceļot? Tu esi tālākajā? Tu esi te. Es esmu pa vidu. Es esmu te. Un bum! No jā, tas jau par to, ka mums beigsies laiks. Tas, ka viņš ko izstāstīt, ka arī mums palikuši divas papildus balvas. Viena. Ops, uzmanīgs. Kāpēc tu netie balvu? 11 gadi. Tā balva bija. Es neesmu pēdējiem atlētisks. Jo, mums būs divi konkursi. Viena būs no Volta. Ko, mēs tikko noskatījāmies filmu un filmu bija? Mindblow. Mindblow, gar 3 stundas. Un zini, kas tur notika, tur bija tā, ka viss sākās ar... Ar ko sākās? Es aizmirsu. Es aizmirsu, bet ir tik gar, ka es aizmirsu. Sākās to, ka viņi visi sēdēs. Sākās ar lodu šaušā. Jā, parādi. Jā, viss sākās ar... Un viņš atbrauc pie Avengeriem.
viņš devās uz Liekabēju, jā. Actions parādījās un līgās. Jā. Bet kopumā filma ir labi, mēs iesakam. Pavisam noteikti. Es zinu, ka es pateicu ruku vārdu, bet es viņu izcenzēšu. Un, es ceru, ka tu vēlāko daļu izcenzēs no šīta. Un pa lielām, jā, šis ir joka video, kā jau es ielikšu to, nu nevajag spoilot, bet filmu vajag ieteikt, un es ceru, ka šo joku sapratā, tā kā piedodiet, pas diezgan stulbu video nopēc vidū. Bet kā vienmēr, paldies, ka skatījāties, tajā līdz nākamajā reizē. Paldies!